Pēdējos mēnešos Latvija piedzīvojis vairākus gadījumus, kad bez vēsts pazudušas jaunās māmiņas ar mazuļiem. Diemžēl bijis arī gadījums ar traģiskām sekām, kā pagājušās nedēļas nogalē Jelgavas pusē, kur meklētais mazulis atrasts jau miris. Šie gadījumi no jauna aktualizējuši tēmu par pēcdzemdību depresiju. Kā ar to cīnīties, kā tuvinieki un sabiedrība var palīdzēt jaunajām māmiņām, kurām pirmais laiks pēcdzemdībām ir nevien fiziski un finansiāli, bet arī psiholoģiski smags. Par to runāsim ar RSU profesoru, psihiatrijas un narkoloģijas katedras vadītāju Elmāru Rancānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Rancāna kungs! Pēc jūsu statistikas un personīgajiem novērojumiem, cik izplatīta Latvijā ir pēcdzemdību depresija? Jā, ja mēs runājam par Latvijas datiem, diemžēl precīzi Latvijas dati nav pieejams doto brīdi. Pasaules literatūras dati liecina, ka apmēram 10% sievietēm pēcdzemdību periodā arī pēc normālām fizioloģiskām dzemdībām var novērot pēcdzemdību depresiju. Ja Latvijā pagājušā gadā ir dzimuši apmēram 16 tūkstoši mazuļu, tad sanāk 1600 sievietēm gada laikā varēja attīstīties pēcdzemdību depresiju. Ja mēs paraugamies uz cipriem, ko redzam no lielākā mūsu psihiatrijas un narkoloģijas centra Rīgā, kas apkalpo gandrīz pusi Latvijas, tās ir apmēram 10 sievietes gada laikā var sašas pēc palīdzības. Tātad 800 pēc statistikas, 10, ko valsts dienas tos redzējuši. Tad milzīgi šī atšķirība. Kaut kas notiek, sievietes kaut kur ir, bet vai viņas vēršās pēc palīdzības? Jūs minējāt, gada laikā var attīstīties depresija. Tas nozīmē, ka tas nenozīmē, ka uzreiz pēc dzemdībām tā piemeklē. Pēc mūsu spēkā esošas klasifikācijas sistēmas, tām depresija būtu jāsākās pirmo divu mēnešu laikā pēc dzemdībām. Taču jaunākie dati liecina, ka tas var sākties arī vēlāk, jā, tā pirmā pusgada laikā. Vai pēcdzemdību depresija risks ar to saskarties ir arī ģimenēs, kur bērniņš varbūt tika plānots un ļoti gaidīts? Proti, vai var iezīmēt kādu grupu, kura varbūt ir vairāk apdraudēta? Šādi precīzi, teiksim, datu līdz galam nav. Mums ir daži ieskati. Šī depresija nešķiro. Protams, ir atsevišķi tādi nosacīti riska faktori. Ja sievietei ir bijusi psihiskie traucējumi pirms tam dzīves laikā, vai depresija, vai kāda traucējuma un trauksma, bezmiegs attīstījies grūtniecības laikā. Tāpat visāda veida medicīniskie un sociālie sarežģījumi tie var tā kā veicināt. Bet šie dati, diemžēl, Latvijā nav pilnīgi iegūti, jo pētījums šajā jomā Latvijā ļoti maz. Kā cilvēki, vai ir kāda sagatavošanās, teiksim, pirmdzemdību? Es atceros, ka mēs gaidījām savu pirmdzimto ģimenē, gājām uz īpašiem kursiem, tas gan bija brīvprātīgi un gājām tādēļ, lai tēvs arī varētu piedalīties klāt. Bet tur mums mācīja gan par tādām lietām, kā bērnu apkopšana un dzemdību procesu, gan arī par šīm tīri psiholoģiskajām lietām pēcdzemdībā. Vai šobrīd tas notiek, un vai tas, jūsprāt, notiek pietiekam topošajiem vecākiem? Jā, cik es dzirdēju no mūsu kolēģiem ginekologiem, šīs tādas apmācības notiek, jo par pēcdzemdību, ja psihiskiem traucējumiem, grūtniecības un pēcdzemdību periodā ir jārunā jau no pirmajām dienām, kad ir zināms par šiem jaukām ziņām, ka ģimene gaida bērni. Ir jāizglīto māmiņas, tēvus, citus vecākus, un šādas skoliņas notiek. Varbūt viņas nenotiek tik plašā apmērā, taču būtiska lieta, ko mēs arī konstatējam, tad, kad mēs veicām pētījumu 2017. Gadā, ka pat ja sievietē tiek konstatēta pēcdzemdību depresija, viņa nevienmēr vēršas pēc palīdzības. Un tā ir kaut kāda būtiska lieta, par ko mums jādomā un jāatceras, kas ir tie faktori, kāpēc jaunās māmiņas nevēršas pēc palīdzības arī sakarā ar nesniem traģiskiem notikumiem. Daudz tiek runāts, ka uzmanība tiek fokusēta pārsvarā uz bērniem, tiek aizmirst pa mammu, bet mums visiem kopā ir jādara kaut kas būtisks vērā ņēmams, lai šo problēmu pirmām kārtām apzinātu un mazinātu. Kā jūs redzētu, kāda varētu būt šī uzraudzības sistēma tieši sievietēm pēc dzemdībām? Es gribētu teikt ne uzraudzības, bet palīdzības. Jo daudz, kas ar ko mēs ar gadiem ejam cauri, šī ir aizspriedumi, sabiedrības aizspriedumi par vārdu psihiatrija, psihiskie traucējumi, lai cilvēku saprast, ka tas ir saprotams kā traucējums, kas var būt diezgan lielam cilvēku skaitam. Un jā, ir pozitīva virzība, bet viņa tāda, diemžēl kaut kā tāda kā sakritības nākus. Tikai šogad Veselības ministrija valsts pētījuma programmas ietvaros izsludinājis kā vienu no tēmām veltīt pēcdzemdību depresiju. Mūsu komanda plāno iesniegt pieteikumu, kurā ir paredzēts šo te traucējumu riska atpazīšana pēcdzemdību periodā. Un mēs arī plānojam nākamo divu gadu laikā sniegt pieteikumu par to, kādā veidā vajadzētu būvēt un veidot šo te sadarbību starp visiem iesaistītiem speciālistiem, lai māmiņām varētu palīdzēt. Varbūt varat ieskicēt, kā tā varētu izskatīt.
skatīties šo sadarbību? Tā ir sadarbība, jo kas mūsu sistēmā notiek? Jaunā māmiņa pēc tam, kad viņa laimīgi ir dzemdējusi, viņa parādās ginekologiem 4. 6. Nedēļā. Valsts apmaksāta vizība lieliski, bet tā ir fokusēta pārsvarā uz viņas fizisko veselību. Un tad jaunā māmiņa nonāk ģimenes ārsta vai pediatra aprūpē, un šai palīdzībai vajadzētu būt koordinētai, kā mamma un bērns ir uzmanības centrā un vajadzības gadījumā pirmām kārtām iesaistīties speciālisti, saprot un apzinās, kas varētu būt māmiņai un jaunam bērnam pa problēmām un rūpīgi vērot šos psihiskos traucējumus vai ir vai neattīstās, jo tas nav sarežģīti izdarāms. Mēs plānojam validēt vai pierādīt Latvijai kā derīgi viens no skrīninga tādiem instrumentiem, kur aizpildīšanu var aizņemt burtiski 3-5 minūtes. Un ja to dara regulāri, aprūpē iesaistītie cilvēki, tajā brīdī, kad viņi pamana šo situāciju, ka vieglākos gadījumos viņi zina, ko darīt. Savukārt, ja gadījums paliek sarežģītāks, ka psihiatri iesaistīti kā konsultanti šajā procesā, lai palīdzētu tiem speciālistiem novērtēt to stāvokli un saprast, ko darīt. Bet virsos speciālisti tiek iesaistīti vispirms jau no jaunajai māmiņai vajadzētu būt tikai ģimenes arī uzmanības lokā, uzmanības centrā. Kas būtu vienkāršā valodā tie sarkanie karogi, varbūt, ko ģimenes locekļi varētu pamanīt un saprast, ka laiks varbūt vērsties pie speciālista? Nu, pirmkārt, neraksturīga grūtsirdība, nomāktība, braudulība, trauksme, bažas, jo sievietei ir pašai ir ļoti grūti pieņemt, ka viņa nav lieliska māte. Ka viņai, tā, ko sabiedrība sagaida, bērns ir piedzimis, kādai jābūt mammai, laimīgai, starojošai, priecīgai, jāmīl bērnu, jāgrib lutināt. Un šeit sākas tas iekšējais milzīgs diskomforts, ja sieviete jūtas citādāk. Visi pārējie sagaida, un viņa arī sagaida no sevis. Un tas tā vietā, lai par to runāt, dalītos, pieņemt, ka tāds stāvoklis ir iespējams, viņa noslēdzās sevi, dzīvo savos iekšējos pārdzīvojumos, līdz pat pašapvainošanas idejām, kas var sasniegt ļoti globālu mēroku, ka sieviete jūtas pie visa vainīga, atbildīga, un ka viņai būtu labāk aiziet no dzīves, nekā palikt. Un, diemžēl, ja mēs runājam par mirstības iemesliem, kādēļ jaunas sievietes pēcdzemdību periodā mirst, tā ir piektā daļa no viņiem aiziet dzīvē pašnāvībā. Tiem, kas ir miruši, ja mums ir pēcdzemdību periodā ir 10 sievietes mirušas, divas no viņām ir mirušas nevis no medicīniskiem sarežģījumiem, kas varētu būt visādas asiņošanas infekcijas un tā tālāk, bet tāpēc, ka viņas aiziet no dzīves pēc pašas vēlēšanas. Tie nav Latvijas dati, tie ir starptautiskie dati, bet par to mums jādomā. Un vēl arī svarīgi, ka mums jārunā ne tikai par pēcdzemdību periodu. Mums jau sievietim šāda veida aprūpe jācenšas nodrošināt jau sākot no grūtniecības pirmajām dienām. Pamanot šos jūs minētos sarkanos karogus, kur vispareizāk būtu vērsties cilvēkam? Ģimenes ārsta vai kur? Jā, protams, obligāti ģimenes ārsta ir pirmā kontaktpersona, bet psihiatriskais dienests viņš arī ir pieejams 24/7. Ir sevišķi situācijas, kad ir tiek izteikts kaut kādas domas par sevis apdraudējumu, jā, vai paškaitējumu, vai vēlēšanas aiziet no dzīves, neatliekamā palīdzība psihiatriskais dienests, viņš ir pieejams 24/7, un tas ir tas mirklis, kad arī likums nosaka par pienākumu cilvēku nogādāt psihiatriskā slimnīcā, lai izvērtētu, vai šie draudi ir pamatoti vai ne, un sniegtu neatliekamo palīdzību. Taču lielākā vairumā gadījumus tos varētu sadarboties ar ģimenes ārstiem, ginekologiem, dzemdības speciālistiem, vecmātiem ar psihiatra palīdzību. Paldies jums liels. Paldies, ka uzaicināju.